pagājušo piekdienu mēs esam panākuši konceptuālu vienošanos ar koalīcijas partneriem par demogrāfijas pasākumiem. Labā ziņa ir tāda, ka tie ir plašāki nekā paredzēja pagājušā gada demogrāfijas vienošanās. Tie nav tik ļoti šauri fiksēti uz tikai vecāku pabalstu sistēmu, bet ietver arī uzturlīdzekļu apmēra palielinājumu vientuļajiem vecākiem, kā arī brīvpusdienu saņēmēju loku paplašinājumu un arī summas palielinājumu, ko valsts maksā par brīvpusdienām. Man gan uzreiz ir jāsaka, ka Labklājības ministrija kā uzturēja savas bažas pagājušo gadu, kad strādājām pie vienošanās, tā tās bažas mēs paudīsim un šajā gadā daudz skaļāk un nepārprotamāk, ka atrastais risinājums mūsu ekspertu prātu, un arī tā ir mana pārliecība, nekādā veidā nemazinās nevienlīdzību arī jauno vecāku starpā, un tas nekādā veidā neveicinās to personu, to jauno vecāku, kuru konkurētspēja pēc bērna dzimšanas darba tirgū varētu būt apgrūtināta integrāciju darba tirgū un stimulēšanu, iegūt izglītību vai meklēt darbu. Bet šis nu būs gadījums, kad tā būs tīra politiskā vienošanās, bet kā jau es minēju, Labklājības ministrija formulēs savus prognozējamos riskus pie šādas sistēmas. Un jāsaka, ka daļa no izmaiņām, kas skars vecāku pabalstus, varēs stāties spēkā tikai no 1. oktobra, jo ir jāievēro tiesiskās paļāvības princips, jo piedāvājot šo mainīto vecāku pabalstu sistēmu, dažām ģimenēm mēneša ienākumi varētu mainīties, līdz ar to kopumā gan nekādā ziņā nesamazinoties, bet jebkurā gadījumā tad šis tiesiskās paļāvības princips un tas pārējais periods būs jāievēro.